Šogad pirmie Daugavas pali sākušies Daugavpils novadā, kur aplošana konstatēta jau trīs ciemos. Ribaku ciemu iedzīvotāji atzīst, ka pieraduši ik pavasara vērtīgākās mantas no pagarbiem pārcelt uz augstākiem stāviem un jau laikus nodrošināties ar pārtiku, kā arī sagatavot laivas evakuācijai. Pašlaik novadā aplūduši daži vasarnīcu rajoni un ceļi, cilvēku dzīvībai briesmas nedraud, kaut arī ūdens līmenis mainās strauji un šodien sasniedz mazliet vairāk nekā 6 metrus, tas nav kritiskais rādītājs. Iecerēts, ka glābšanas dienesti ledus kustību Daugavā tuvāko dienu laikā atjaunos un mazinās straujo ūdens līmeņa celšanos, ziņo Ausmas Sprukte. Mēs esam pieraduši pie ekstremāliem apstākļiem, tā par ikdienu Daugavpils novada Līksnas pagasta Ribaku ciemā stāsta vietējie iedzīvotāji. Šis un blakus esošie ciemi Nīcgala, Aizupe un citi Daugavas pavasara palu laikā aplūst gandrīz katru gadu. Ribakos dzīvo mazliet vairāk kā 10 cilvēki, pārplūdušie ceļi un palienas līdz šim nav bijis šķērslis un ceļš uz darbu, skolu vai citām gaitām raizes nerada. Mašīnu porvilkam vienu otru dašeiņai jau da itai pusē, ot īmu rekur paņēmu zogi cīri. Es katra gadījuma. Nu, ot, tagad sagatavosim laivas. Produkti tikko ļauta lauka bija atgojuši. Produktus pīsapierkamies. Ja? Nu, ir vēl mūsu savi produkti iekšēji, kartupeļi, tie kobusteni, spekis. Ja? Kas atvēl? Ot to. Nu, ir turamies. Tomēr sals un ielgusī ziema Daugavas lokos radījusi ledus sastrēgumus, un tie veicina straujāku ūdens līmeņa celšanos nekā pērn. Guntars ir viens no trīs skolas vecuma jauniešiem Ribaku ciemā, arī viņu dzīve plūdus kartā teritorijā nebiedē, taču tik ātru ūdens celšanos puisis redz pirmo reizi. Mēs paši tā jau zinām, apmēram, kā dzīvojam laukos, tā jau zinām, kad var būt stipri plīvdīgi, kad var būt mazāki tad vajag. A šodien, kad jau brāzda sātā, man izlaidās jau tāds galvas akers, domāju, kur tik otrai ūdens var aizīt? I tas šoks bija, tik otrai. Te vēl sniegi tagad kreit, te kā tī vēl izskas. Lielākie plūdi šajā pusē bija 2013. Gadā, kad ūdens līmenis Daugavā pie Daugavpils pilsētas sasniedz aptuveni 8 metru atzīmi un apludināja gandrīz 1000 hektārus lauksaimniecības zemes, ceļus un citas teritorijas. Šonedēļ Ribaku iedzīvotāji naktīs dežurē un vēro ūdens līmeņa celšanos, kā arī atminas vēl senākus gadījumus, kad plūdu dēļ nācies arī mājas pamest. Ja вот tagad lāc вот nakti vitu itu nūsovies, ja var pasacelt iesi dašeinie. Iudens pilnīgi. Nu, itad būs šausmīgi turais. Ja? I turais ladī tversum, versum, grūš, grūš. I ļoti nūpitnas, ko saka, itos visas lītis nūtēj. Вот 56. Gada, pēdējo raizi bija вот tiska, i te liec puš mojam, uz kur bējam, вот, visi tie plūdi bija. I visi uz bieniņam salēdam versum, i turais jau ar laivom prūjam. Šorīt ūdens līmenis Daugavā Daugavpils novadā sasniedza 6 metrus un 24 centimetrus. Novada pašvaldības un valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta darbinieki uzsver, situācija nav kritiska, bet kuru katru brīdi tas var mainīties. Tika apsekots arī kooperators Ļubaste, ko, tad, un tur acīm redzami ūdens līmenis ir zems, un līdz kritiskai robežai ir vēl diezgan tālu. Un, protams, laika apstākļi var būt visdažādākie. Ūdens līmeņus atkal naktī pa 2 cm ik pēc stundas cēlās. Nīzgales pagasta teritorijā vēl ledus nav izkustējies neietas. Līdz ar to arī kamēr to ledus neizkustinās, nekas nebūs. Un līmeņus vēl celsies. Ribaku ciemā šobrīd spridzināt Daugavas ledu nevar, jo pļaviņu novadā pagaidām ledus nekustas. Rītdien pļaviņās iecerēts izmēģināt jaunu ledus zāgi, tā mazinot plūdu draudus Daugavas upes tūmā gan šajā, gan citos Latvijas novados. Ausmas Sprukte, Vitālijs Duda, Renoks, Latgales reģionālā televīzija.